jautājumu, klāpi izbildi. Bet rokas smiedien esi vērts, kā būs arī mūsu skatītāju, mūsu apmeklētāju, jubilējas pārī apmeklētāju balsojumu. Tā mēs iesakosim to līdpār. Kurš uzskata, ka es tomēr tās klubu tēmas mazliet labāk miksē, nekā es spēlēju bumbi šiem brīdīm? Make some noise! Lūdzums ir redzams vēl spriekšā. Veci 50. Ok, simboliski arī mēģināsim noskaidrot, varbūt kāds tomēr uzskata, ka Šedals bija labākais. In your face! Twice! Labāk, dienas! Ties labākais arī. Kā šurī nosauc, ne ar diskiem, bet mūzika ties labākais. Vai ne? Tūkaļi! Pie plūkā labākais ir Šādāls. Vai ne? Šādām, tas ir tavs. Problēma. Respekt! Un tā, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Un tā, bija būt kā mūkas Šedals. Tas bija mūsu otrais uznācējs, otrā uzvars Šedalsam. Nu, ko? Vecīt, es tev apsveicu. Es vienmēr esmu par godīgu cīņu un godīgu rezultātu. Bet mēs nekādā gadījumā nebeidzam pārdīt. Tīvi!